Senajā Ķīnā ģenerālis Li tika godināts par viņa izcilo prātu un daudzajām uzvarām. Kādu dienu milzīga iebrucēju armija, kas daudz pārspēja viņu pašu, apdraudēja viņu valstības pastāvēšanu. Viņa satrauktie padomnieki gaidīja, ka viņš nekavējoties izstrādās grandiozu, agresīvu stratēģiju. Viņi mudināja: ģenerāli, ienaidnieks ir pie mūsu vārtiem. Mums nekavējoties jāuzsāk pretuzbrukums. Bet ģenerālis Li izdarīja kaut ko negaidītu. Viņš vienkārši sēdēja savā teltī, kluss un nekustīgs 3 garas dienas. Viņš meditēja, vēroja detalizētas kartes, klausījās ziņojumus un ar mierīgām acīm skatījās, kā viņa karavīri trenējas. Viņa padomnieki kļuva arvien vairāk noraizējušies. Viņi cukstēja, ka viņu slavenais ģenerālis, iespējams, ir novecojis, zaudējis savu asumu vai pat drosmi. Viņi baidījās, ka viņa bezdarbība ir vājuma pazīme, kas ļāva ienaidniekam virzīties arvien tuvāk bez pretestības. Tā bija izplatīta kļūda, liela maldināšana, kas apmānīja visus. Bet ģenerālis Li neko nedarīja, viņš vēroja dziļi un pacietīgi. Savā dziļajā mierā viņš pamanīja izšķirošu detaļu, ko neviens cits neredzēja. Ienaidnieka masīvās piegādes līnijas bija neticami garas un stiepās caur šauru, sarežģītu kalnu pāreju. Viņš saprata, ka viņu milzīgais izmērs, kas šķita viņu spēks, bija arī viņu lielākais vājums. Viņš arī paredzēja, ka nākamā vētra drīz padarīs šo slēpto pāreju pilnīgi neizbraucamu. Tā vietā, lai riskētu ar postošu, dārgu kauju, ģenerālis Li nosūtīja nelielu, augsti apmācītu grupu, lai klusi bloķētu neaizsargāto kalnu pāreju. Atrauti no visas pārtikas un ūdens, masīvie iebrucēji, apmulsuši un demoralizēti, drīz vien atkāpās bez nevienas lielas cīņas. Ģenerāļa Li miers ļāva viņam saskatīt to, ko haoss un panika bija aizklājuši no visiem citiem. Tā nebija bezdarbība, bet gan dziļa, ieskatīga novērošana. Patiesais spēks nebija steigšanās konfliktā, bet gan klusā koncentrēšanās, kas atklāja slēptās patiesības un noved pie negaidītas uzvaras. Kādas slēptās patiesības miera pieņemšana var atklāt jums jūsu pašu dzīvē? Pierakstieties Latvijas Repo, lai iegūtu vairāk leģendāru stāstu.